Nolēmts, ka līdšanajā valdība līdz jaunas izveidējas skatīs tikai tehniskus jautājumus, nepievēršoties nozīmīgajiem reformu vai budžeta plāniem, un tas liek jautāt, vai viss vajadzīgais valsts budžeta izveidošanai tiks pieņemts laikus, un vai nebūs atkal jāstrādā ar tā saucamo tehnisko budžetu. Kādus riskus un iespējas valsts izaugsmē paver pašreizējā valdības maiņa, un kā būtu jāvirza aizsāktā diskusija par izmaiņām nodokļu sistēmā? Par to saruna ar Latvijas Universitātes profesoru fiskālās disciplīnas padomes vadītāju Inu Steinbuku. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kādas būtu sekas, ja mums atkal būtu jāstrādā ar tehnisko budžetu? Tas, kas ir tā, vai teikt, primārās bažas, ko mēs šobrīd ar jums vēlamies arī pārunāt, to procesu kontekstā, kas notiek. Dimisija valdības. Man ļoti gribētos ticēt tam, ka nebūs tehniskā budžeta un ka jauna valdība tomēr sasparosies un strādās dinamiski. Tieši to arī iepriekšējais premjers sagaidīja no jaunas valdības. Lai nebūtu tehniskā budžeta, ir nepieciešams diezgan ātri, pēc iespējas ātrāk to valdību sastādīt un sagaidīt no jaunās valdības ļoti ātru izlēmīgu rīcību. Jā, nu, premjērs Kariņš daudz runājis par dinamismu, kurā ir pietrūcis šai valdībai. Nu, būsim godīgi, tā, nu, tas politiskais sastāvs, teiksim, arī Saeimā, kas ar likumdošanu nodarbojas un tam līdzīgi, tur jau nekādas kardinālas izmaiņas nenotiek. Valdībā tur, protams, redzēsim, varbūt, ka būs arī kardinālākas izmaiņas. Vai jūs redzat, ka tas dinamisms piešprits tad tiešām varētu arī rasties? Nu, ko mēs tagad varam redzēt? Mēs varam tikai tagad cerēt, vai ne? Un kā Latvijas iedzīvotājs, kā Latvijas pilsonis, es ļoti ceru, ka jauna valdība tik tiešām sāk strādāt un nevilks gumiju ilgi, vai ne? Jo tam ir visi priekšnosacījumi. Jāsaka arī opozīcija, kas tagad būs, kas saka, koalīcijā. Strādājot Staimā, jau saprot visas valdības prioritātes. Tas nav nekāds noslēpums. Es domāju, ka viss ir diezgan labi sagatavoti, lai varētu lemt. Nu, daudz bez šobām ir šie jautājumi gan veselībā, gan izglītībā, gan par darba spēku, migrāciju, ekonomikas izaugsmi runājot un nodokļi. Un to iespējamā mainīšana ir arī viena no diskusijām, kas ilgāku laiku jau šajā gadā ir arī notikusi konkrēti, ko vajadzētu mainīt, kurā virzienā iet. Ko jūs teiktu? Kas būtu nepieciešams? Nē, nu, runājot par nodokļiem skaidri un gaiši pateikts, ka ļoti tādi stingras reformas, izlēmīgas reformas varētu notikt vēlāk. Un tas nebūs saistīts ar šī gada budžetu, ar nākamā gada budžetu. Bet nu, arī tagad valdība piedāvā dažādas nodokļu reformas, un es domāju, ka viss tādā interesantākā un varbūt aktuālākā ir finanšu sektora nepieciešamība, maksāt tādu avans maksājumu 20% no iepriekšējās gada peļņas. Nu, tas prasa izmaiņas uzņēmumu ienākumu nodokli. Šo te soli principā jau atbalstīja Latvijas banka. Es uzskatu, ka tas ir ļoti svarīgi, jo tomēr Latvijas banka atbild par to visu sektoru. Un manā skatījumā nu, mēs faktiski atkārtojam to, ko jau izdarīja Igaunijam. Bija laiks arī izpētīt, kāds tad siet Igaunijai. Mēs, protams, dabūsim budžetā papildus līdzekļus, mēram 140 miljonu eiro, tas ir daudz. Bet noteikti šita reforma neatrisinās visas nepieciešamas problēmas, jo, kā jau finanšu ministrija aprēķināja, lai nodrošinātu visu nepieciešamību veselības nozarē, izglītībā, zinātnē, mums pietrūkst apmēram 3% no iekšzemes koprodukta. Un tie noteikti nav tie 140 miljoni, mums nepieciešams vairāk. Jā, nu parunāsim mazliet detalizētāk par atsevišķām pozīcijām. Banku peļņa patiešām galvu reibinoša. Nevarētu teikt, ka sūrs grūts darbs tur ir ieguldīts. Vienkārši ārēji apstākļi to ir veicinājuši, protams. Bet banku sektors ļoti kritisks par jebkādām iespējamām izmaiņām vismaz iepriekš. Tad, kad runā bija par virspeļņas nodokli, ārkārtīgi asa nostāja. Sakiet, lūdzu, nu, gan jau būs arī banku lobijs, lai banku interesi aizstāvēt. Lietuvā, piemēram, tur bankas ir vērsušās tiesā ar prasību pret valsti par šīm izmaiņām. Vai politiķi nesalūzīs zem banku lobiju?
Ne, nu, Lietuva ir pieņems nedaudz cits modelis, vai ne, jā. Un varbūt tas paver arī iespēju sūdzēt valdību, bet nu sūdzēt vienmēr var. Jāsaka, protams, ka banku lobijs ir ļoti stiprs, bet nu šis te solis paver iespēju viņu ieviest arī attiecību uz citām nozerēm. Jā, tas šobrīd skars tikai finanšu sektoru, cik es saprotu, pēc valdības nostāja, bet tas jau neizslēdz iespēju, ka visam nozerim, piemēram, informācijas tehnoloģijas vai farmācija vai jebkāda nozerē, kam ir virspēļņa enerģētika, ja, var arī principa sekot tādai nostāji. Tā kā šīs te solis arī paver iespēju ieviest tādu universālu nu, tā kā maksājumu tiem, tām nozerēm, kam ir vispēļa. Sakiet, galvenā doma, tomēr, cik es saprotu, bija bankas drusku paspiesti, stimulēt vairāk arī gan kreditēt tautsaimniecību, vairāk izaugsmes, veicināšanā piedalīties ekonomikas procesos, tai skaitā nevis tikai nu, formāli paņemt, lai gan bez šobām, kā mēs runājam, nu pat arī šis banku peļņa, kas īsti nav nopelnīta, bet arī jau faktoru mudināta, varētu būt ar tautsaimniecību arī solidarizējoties, protams, arī ņemam. Bet kā ir ar to, vai šis nodoklis, vai tas būtu 20% no peļņas vai cita veida, vai tas mainīs to pašu banku attieksmi pret iedzīvotājiem, pret iesaistīšanos ekonomikā? Es neesmu pārliecināta, par to es gan neesmu pārliecināta. Pirmām kārtām, kā jūs pareizi teicat, banku lobijs atradīs ceļus, kā vismaz daļai kompensēt nu, noscīto zaudējumos. Vai ne? Nav obligāti sūdzēt valdību tiesā, var vienkārši vēl uzkruvēt kaut ko. Bet attieksme maiņa, tas jau ir process, kas ir saistīts ar kopējo komercbanku regulējumu, vai ne, ja ir ļoti stingrs regulējums un principā tāpat var nopelnīt, ja pat ja nebūs virspēļņas, bet vienalga var nopelnīt, nu, kāpēc gan komercbankām jāriskie ar savu reputāciju, var kādam citam nepatīkšanam, viņi stingri seko faktiski regulējumam. Tā kā tas ir viens no momentiem, kā nepieciešams varbūt tomēr kaut kā atvieglot bankām dzīvi. Jūs tad būtu jāmīkstina šie te... Varbūt ne pats regulējums jāmīkstinā, bet vismaz piemērošanas nosacījumi bet kādā veidā. Bet mēs par to runājam, es nolieku divus gadus jau par to, ka bankām ir jāvada riski, bet tās vienkārši kategoriski atsakās vadīt riskus, jo kāpēc sastrīs? Nav motivācijas. Kur to motivāciju paņemt? Tad cels viņu, šis nodoklis to necels, nu tad domā, nav iespēju nodoklis necels, varētu cel konkurence, lielāka konkurence banku sektorā. Bet nav jau tā, ka var kādais rokas paņemt un ievilkt, nu nāciet pakonkurējiet. Noteikti nē, bet es teiktu, ka arī pirms tā jauna nodokļa vai avans maksām ieviešanajam, arī neviens, kas saka īpaši nemeklē vietu nišu Latvijas finanšu sektorā. Tā kā pēc tā nodokļa, es domāju, ka arī nemeklēs. Līdz ar to ļoti grūti teikt, kā var to konkurenci stimulēt. Vai to konkurenci nu, kaut kādā veidā valsts varētu no savas puses izspēlēt, nu, piemēram, masīvāk un intensīvāk strādājot Altumam? Nu, Altums, protams, var strādāt aktīvāk, bet tā ir tā kā valsts institūcijā un te valdībai ir brīvas rokas, bet parasti visas valsts bankas, tas ir kopēja parādība, neiet īpaši riskām ceļu. Tas nekur nav. Ja mēs paskatāmies arī uz citām valstīm vai uz starptautiskajām institūcijām, nu, banku sektorā, jā, visi iet tādu, kas saka mazāko risku ceļu. Pārāk rožainā arī jūs šobrīd neiezīmēt. Es teiktu, ka es neredzu tur īpašas iespējas to konkurenci palielināt. Vēl viens jautājums. Jūs jau minējāt, lai nosakt visas valsts vajadzības iekšzemes koproduktam būtu par veseliem 3% jāaug. Tas ir ļoti liels rādītājs un skaidrs, ka tas prasītu darba produktivitātes pieaugumu, tas prasītu investīcijas pilnīgi noteikti. Cik līdzinējā nodokļu visa sistēma ir bijusi tāda atvērta un pretīm nākoša investīciju piesaistē investoru uzrunāšanai? Un vai redzat, ka kardināli kaut kas būtu jāmaina tagad domājot par nākotni?
Nu, valdības, protams, valdības nostāja ir palielināt to mūsu nodokļu sistēmas konkurētspēju, tā kā vai bet pievilcība. Bet es teiktu, ka tomēr īpaši konkurētspēju, jebkuras izmaiņas nodokļu sistēmas neveicinās, jo te ir nepieciešams, kā jūs pareizi teicat, investīcijas, vai nu tas ir valsts investīcijas, privāti investīcijas, kreditēšana, kas mums pietrūks. Jūs pieminējat 3% īstenībā, ko es teicu, tas ir tas, ka mums pietrūks principā 3% budžetā, ja, no iekšzemes koprodukta, lai nofinansēt, kas attiecas uz izaugsmi. 3% apmēram ir prognozēti nākamajos gados, bet tas ir pamaz. Ja mēs tiešām gribam samazināt to plaisu starp Latviju un mūsu kaimiņu valstīm, tad tas pieaugums, nu, es sagaidu, ka tie pieauguma tempi būs kaut kur ap 5%. Vai nodokļu sistēma spēs to stimulēt, jebkura visideālākā? Es tiešām šaubos, jo ir nepieciešami arī ambiciozi projekti valstī. Te mēs, starp citu, varam atgriezties pie tā, kas var stimulēt komercbankas, vairāk stimulēt tautsaimniecību. Viņam ir jāredz kaut kādi tiešām ambiciozi projekti, kas dos atdevi, ja ne tagad, tad pēc dažiem gadiem. Un tādi projekti